Sveiks visi, mani sauc Šons un laipni lūdza mana kanāla, kuras runāju par dažādām valodām un cilvēkiem, kas tajās runā. Nesen uztaisīju 3 video, kur rādu dažādus akcentus angļu, krievu un ebreju valodās. Un, manuprāt, ir pienācis laiks uztaisīt vēl vienu video par akcentiem, šoreiz latviešu valodā, kas ir vēl viena valoda, kuru es runāju diezgan labi. Man liekas, es ceru. Pirmkārt un galvenokārt es gribu tikai pateikt, ka tas viss ir joks, tāpēc lūdzu neuztveriet to nopietni, es jūs visus mīlu. Tātad vispirms akcents, kurā es runāju tagad. Es ļoti labi zinu, ka neizklausos pēc cilvēka, kuram latviešu valodā ir dzimtā. Un tas ir tāpēc, ka tāds neesmu. Es neesmu dzimis Latvijā, bet dzīvoju šeit lielāko daļu savas dzīves. Es neteiktu, ka runāju pilnīgi brīvi, bet, kad runā ar mani vai kad lasu tekstu latviešu valodā, tad varu saprast gandrīz visu, kaut kur ap 95% varbūt. Arī, ka daži no jums varētu zināt, latviešu valodas izglītība nelatviešu skolas ir diezgan briesmīga, un tāpēc tagad pats mēģinu paplašināt savas zināšanas. Arī es vairs nedzīvoju Latvijā, un tāpēc man nav daudz praksēs. Es domāju, ka mēs visi ļoti labi zinām, kā izklausās krievu akcents. Protams, ka ne visi krievi runā tā. Esmu pats saticis, es zinu ļoti daudz krievus, kuri perfekti runā pa latviski un kuri arī savu ikdienu vada pa latviski bez problēmām. Bet, diemžēl, joprojām ir daudz krievu, kas dzimuši šeit un visu savu mūžu dzīvoja Latvijā. Un joprojām pilnīgi atsakās mācīt valodu. Un droši vien šādi viņi izklausītos, ja kādreiz būtu pacentušies mācīt valoду. Слышь, пуйка, давай добивай уже двулю, бросай бенчик и погнали, а то пашики снова пристанут. Нам потом после москачки еще в зэпчик успеть надо. Ща, пага. Слушай, по дороге в Нарвик зайдем, замаксать мне быры надо за зелту зыфтыню. Только подкинешь пару сантим, а то на конте вообще ничего не осталось, ладно? Хаваю в Лидо, а не в ресторанах. Мой флаг не триколор, а белый с красным. Если есть на свете рай, то это Балдерай. Ну или Даугавпилс там, не знаю. Kaiet brāl, esmu dzimusi Ņujorkā, bet mani vecāki ir no Latvijas. Man ļoti patika, kad biju Rīgā. Jūs zināt, Domas laukums, Milda, Lido, visas slavenas vietās. Atkal, protams, ne visi amerikāņi latvieši runā tā. Es noteikti pārspēlēju ar akcentu, bet man tas šķiet absolūti ļoti smieklīgi. Patiešām esmu saticis daudzus amerikāņus, bet kā arī kanadiešus, australiešus un jaunzīlandiešus, kuri pilnīgi brīvi runā pa latviski, pat nejūtot vispār nekādu akcentu. Vispār. Tomēr pirms dažiem gadiem man bija prieks mācīt latviešu valodas pamatus vienam amerikānim, un viņš burtiski izklausās tieši tā. Bonjour, Kaiet! Skaidrs, ka Latvijā nav daudz cilvēku no Francijas, īpaši tādu, kas brīvi runā pa latviski. Bet pirms dažiem gadiem satiku puišus, kuri studēja Rīgas Erasmus apmaiņas programmā. Viņam nekad nebija jāmācās latviešu valodu, bet kad viņi mēģināja runāt, viņi izklausījās apmēram šādi. Gan esmu dzirdējis, ka Rīgā ir dažas franču skolas, bet nekad nezināju nevienu, kas tur mācījās. Tāpēc, kas zina, atkal es droši vien pārspīlēšu ar šo akcentu, bet jo neesmu pārliecināts, ka tas vispār eksistē, bet Izraēlas akcents. Konkrētāk izraēlieši, kuri nerunā krieviski un sāka mācīties latviešu valodu. Tas iespējams izklausītos tuvu franču akcentam, bet daudz mazāk ar degunu. Vai varbūt es pilnīgi kļūdos.
Patiesībā Rīgā ir izrēliešu restorāns vai divi, un tāpēc, ja jūs gribat pamēģināt lielisku humusu un falafelu, tad meklējiet. Tā, un vēl pēdējais akcents, kas patiesībā nav akcents vai pat dialekts, tā ir atsevišķa valoda kopumā. Bet tā ir valoda, kuru, manuprāt, visiem latviešiem nebūs problēmu saprast. Latgaliešu valoda. Kā vecākos paudzes latgaliešu valodu izmantoja bieži, tad jauniešu vidū vis tik bieži latgaliešu valodu nesait dzirdēt. Kāds tam varētu būt iemesls, kā latgaliešu valodā interesēt jaunākus cilvēkus, vaicojam jauniešu raidījuma Pieci brēnumi, #Pieci brēnumi, vadītājiem. Jim taisnī itīs raidījums ir viens no veidu, kā latgaliešu valodā runāt ne tik ar babu i dzedu, nu arī radījis eterā. Pošim vairāk aizdomājot par savam saknēm i neapzinotai mudinājot latgaliešu valodu izmantot arī citus jauniešus. Patiesībā man ir vesels video par latgaliešu valodu un tās vēsturi. Tas ir ļoti padziļināts un ļoti garš, bet, ja jūs interesē, tad links būs video aprakstā. Tas gan ir viss. Lūdzu, nekautrējieties, smieties par mani komentāros. Un jā, čau!